Čau, draugi rakari, sekotāji. Mans atlaid parakt pa vēsturi. Melā ķēvu līdz. Guņš arī sēž mašīnā, kastītē, lai burās. Šodien gribētos uzbūrt kādu plāniņu. Skatos jau, ka saimnieki jau lauks sāk apstrādāt. Kaut kur jau pļauj, kaut kur jau ņemās kaut kāds drenāžs. Biju uz vienu lauku aizbraucis apskatīties, tur ir kaks sabērs virsū. Tie, kas seko, tie zina, pagājuši gadu ar turpat bija tāds, nezinu, kur viņš tos kaut kāds sasmalcināts krūms, ar visam kakam, bunģam, viss tur un virsū. Ekoloģiski. Bet tā ir viņa darīšana. Gan jau laika es nolasīju. Bet es atbraucu te, kur tam govim tas lauks. Vēl nav uzspējuši sūds uzlaistīt. Tā kā es to teiktu, tagad būs nevis sūdmašīnai no mugur, bet sūdmašīnai pa priekšu. Lauks izskatās šitāds. Tur tālumā smuka māja ir, bet tas saimnieks negrib, ka es gar viņu māju staigā. Un droši vien, ka nepatīk. Aplik, zvāna skraid pa istabu, domā, ka es tur skatās, bet to kā, tas ir viņa lauks, tas ir viņa tiesības. Mans darbs ir atrast labums un ātri notīties. Labi, nav ko gā runāt. Ārā ir karsts, bet vējš. Cerams, ka jūs dzirdēs, mēģinās filmēt tā aizvējiņā un satiekamies jau pie pirmo atradumu. Cerams, ka jūs dzird. Cimdišs novilkts. Bija viens augsts stons un tas bija bunģiņi. Un es domāju, ka būs bunģiņai kaut kāda gabaliņa. Gabaliņi te sasmalcināt un arī skanēs. Bet nē, rimbuls. Apskatās. Hejā. Šitā te sudrabiši. Un tas ir labs. Otrais rokamais spalgais un sudrabs. 25 delfīnora. Tas ir 1900. gads, jā? Ej, nost, 1900, labs, ņemam ciet, vai 125 gadu vecs, gaidīja mani, kaut kā tā, rokam tālāk, tas jau tikai priecēja, bet kapiņas priecē, bet atradums nepriecē, ja šitādi izroka, tā var braukt mājās, jo pēc tam vairs nekas nebūs, parasti tā ir, bet nu, nemetīs plintkrūmos, atbraukuši, dodam virsū. Kaut kāds čādarīts izjūts, sopratiši. Te arī mums pirmā podziņa. Smukulīts ir bijis. Rādīsim jums, draugi, visu to smukāko, lai tas video neievelkas. Visu to smukāko, lai jums arī interesantāk zemi ciet. Pinpointers visu laiku jāatkalibrē, jo citādāk skan, ka pieliek klāt. Tā nav pinpointer vaina, vienkārši jāatkalibrē, jo zeme elektrizējās, ka viņš ir jūtīgs labs, bet tāpēc, ka elektrizējās, tad viņš skan, tā pieliek pie zeme, ieslēdz, pik, un gatavs meklē. Tiem, kas nezina, varbūt tā ir pamācība, jo pinpointeris labs, citi saka, ka viņš gļuko, bet tā nav gļuka, tas ir tā elektrizējās. Citreiz baigs lapjā zemē, tas pats notiek. Ot tā. Tā kā ņemam podziņu ciet un rokam tālāk. Te arī mums pirmais uzpirkstenis šodien. Kolekcija papildināt. Uzpirkstenīts, draugi. Man te labs draugs Jurčiks. Jurīts dziedātais prasīja, kur tik daudz tie uzpirksteņi? Bet redz, kādīs katrā nacienā. Tā reiz to kastīti sakrāja. Tā kā no lēdi jakaļ ārā tas zeme izkaltus. Bet šitāds smukulīts. Podziņi. Pārnāc blakus uz otru lauku. Te bišķi mīkstāks. Neies uz viņu māju pusi. Un te apskatās kāds smukulīts no svina. No svina podziņa. Šitā ir baigi vecs, draugi. Apskatās. No svina taisījuši zvaigznīt. Zvaigznīšu brīdis. Kas tur ir? Kaut kāds zvaigznīt, jā? Šitas ir smuks. Šis ir vecs. Vecs, ka vecs sēd. Atnāc te tādam laukam, te kādreiz tas Limfjords ir bijis, tur tālāk ir fjords. Viņi uztaisīja dambu un tad te nosusināja. Bija foršs signāls dziļš. Un šeit tev, šitāds kaki. Bet es nesaprotu, tur tālumā reku tā var pievilkt. Reku buka ganās. Blin, vējš pūšup, es nezinu.
Un viņi neskrien prom, viņas laiku uz riņķi skrien, tā kā piesiet. Vai nu tur kāds bērniši viņam? Kur ir? Kur es te vai gaisā? Kur palika? Tā, reku te pa labu. Šitie kaut kur. Es neredzēju kameru, bet viņi tur ir. Labi. 50 roku apskat. Nē, aiznesās tagad kaut kur. Nu, viņi aiznesās. Redzēju, ka es filmēju. Kā viņus laiku uz riņķi. Es domāju, viens saka, piesiets būt. Labi, aizies turien. Tev vispār signāli nav. Klusums staigā, tā kā pa tukšu galda. Te pa to tukšo lauka ir signāls kaut kāds folijas. Abaļā. Bet apskatās, tie buki nemok prom. Tā. Vējš pūš. Kur ir? Reku. Viņi pa to vietu, re, uz riņķis laik prom, apakaļ. Kompass ir nojūtas. Nē, nu jau aizmuk laikam, jā? Uzbliedz uz otru lauku. Bet viņi būs apakaļ tūlīt. Jā, tie jauniņi kaut kādi, nesaprot neko. Eku viens pārlēc pār pa grāvu, otrs. Es teicu, ka mauc apakaļ. Nedarīs es jums neko, draugi. Nedarīs. Aizies un nākšu apakaļ. Nu, reku viens. Uz to tukšo lauku. Tomēr bija viens spalkais. Un nevis kaut kāds folija. Vai mazais svecītē rāmīts, bet kaut kāds kapits. Redzēs, tūlīt patīrīs. Man ir birstīt līdzi un tādā apskatīsies. Bišķi atdzīvināja. Bet nu galīgi kirdik. Man liekas, ka tur apakšā reku ir rakstīts Denmark, jā. Denmark, jā. Dāņ. Kakuts. Bet kapits. Kapiķītīs. Baigais signāls. Un apskatās, kas pa svinu lodīt. Te kāds mednieks ir aizraus garam, ieraus zemē. Šitie arī labi skan. Atnāca šitie aizvējiņā. Te tas mešs priekšā. Dundur arī uzreiz klāt. Aizstaigai tur projām, izgāja līkumu, izbiedēja. Buķeļs. Atnāca te, pilsa folija, nāca te. Toreiz te vazējās, te bija baigi nokakots tas lauks, tas sūtāns gāja pa priekšu. Bet bija viens augstais. Un apskatās, cik smuki izvēlās. Paskatās vispirms. Re, kas pa nospiedumu. Redzēji? Kāds smukulīts. Tā. Un tā mums izkrīt viens lielais. Piecinieks. Un tas ir zviedrs. Apskaties. Ko tas zviedrs te darīsi? Nu, viņi jau te arī ganījās. 1,888. Labs gads, ne? Šodien kaut kā labi uz tiem gadiem. Tās sudrabi bija 1900. 2,0. Šitas 1888. Smukuls. Nu, šitiem arī sudrabi ir. Šitiem ir liela sudrabi. No, tur zemāk tā josla, te no to stūra tā jau iet. Tur vēl pat var redzēt, ka ir kaut kāds aks sarakts. Tur tādī pusē viss mitrais ir bijis vecos laikos. Te savs, te kaut kāds taks, vecie celiņi bijuši. Un tad arī pasējuši. Bet te ir karsts. Te vismaz var pafilmēt. Te jūs vismaz man dzird normāli, ne? Iesvīdi. Bet ir, ne? Liels smukuls. Sauci mammu, vecvec mammu. Sudrabniec. Zeltniec. Vēl viens mums kaut kāds apaļais. Un kas šitas būs? Tā, papētīsies vispirms. Caur blīnu panāc, te maliņa te uzreiz akavējuši. Šitas kaut kāds interesants. Nē. Šitas vai tik nav caurumu. Jā, šitiem kapeiku p***iem dāņiem. Caurumu visās kapeikās. Egu caurums pa vīdi. Re. Ko viņi uztaisījuši caurumu? Ko uztaisījuši labāk no sudraba? Galvenais, ka caurums. Reka no, cik smuki nožuv. Redzēt var. Labi. Rokam tālāk. Bet baigo ādaru uzgāja. Vēl viens kapits. Un šis jau ir delfīnieks. Delfīni divorīti. Oi, ko smuks. No,
Delfīna divori mums vajag 1876, draugi. Viņam mazišs te stūrītī tas gadiš. Un kas tur ir te pie to C burti? 1875, viens gads līdz džekpotam, jā? Jā, re, kur ir? Ej, tev navās, viens gads līdz džekpotam. Džekpots, viņas ir dārgs. Vienu oru. Es jau stāstīju, es viņu vienmēr saku, es nevaru nepateikt. Vienu delfīnu oru 1881 un 2 delfīnu 1876. Šī tāda smoka podziņa mums izlīt, draugi. Smokulīts. Es aizgāju prom no to tālo galu, pienācu tuvāk mašīnai. Lielam ceļam tuvāk un uzreiz smoka podziņa. Lielāka aktivitāte bijusi, ne? Eka smoks, vairodziši. Ritīgi jau nosilu. Es jau domāju lielais plāniņais. Un šeit tev. Manai dārguma lādītei. Caurums. Atkal caurums. Labi. Ir bitīt matos. Viņš tā parādies. Un man nu ir labais, lielais. Un hejā. Atslēdziņa, ja? Ir bijusi atslēdziņa. Kaut kāda interesanti. Tur augšā kaut ko iesprauž. Un tad tik šitā var iespraust. Ar 2 caurumiem. Viss, kā nākās. Vēl viens. Dāņnieks ar caurumu. Jūs jau zin, kāpēc ar caurumu. Tāpēc, ka tie dāņi kāpēc p***ai. Jā. Labi, tas tāds joks. Bet redz ar caurumiņu. Nu, blin, man vajag plāniņu. Šitā īstenībā ir... Nav haģā. Ev, več, šitā jau pat haģačka. Šito jau pat uz veikalu var iet. Jā, jā. Tā ir 2 kronu dāņi. Ej, to dos. Nu, lādī te iekšā. Jā, jā. Haģačka atrada pa vēsturi. Tā bija, ņemam ciet. Baigā podziņa bijusi. Interesants. Tas tā kā podziņai virsiņ. Re? Tāds vēl nav trāpījies. Re, tas ir tā kā, varbūt kāds vācišs kaut kur. Nē. Nezinu. Un te mums viena atslēdziņa. Pat lādīt, kuri pat lādīt. Kam šitas ir? Kādam šperiņam varēja būt? Kādam traktoram bākai? Manam mazam traktoriņam. Kaut kāds šmurģaks, draugi. Kaut kāds šmurģaks. Bet man liekas, ka es zinu, kas tas ir. Tas ir bijis Auskars, jā? Egu kājiņi uz to klipsīti. Te uz lauki. Nē, nekustās. Tā bija nelauzīs. Es domāju, ka šito beigs nost. Mans ir noracies te pa to lauki. Te vienā galā ir sauss, tā kā tuksnes. Tagad tie Austrālijā zelta meklē, ka man to cirkanu vajag līdzi. Lāps pat nevar citreiz iedurt. Ciets. Pum. Vāt. Labi. Pietiek. Ņemam šito ciet un pieslēgsies bišķi pie atradumiem. Te jūs redz. Tā kā uz darba kā. 2 ķemmē šitos. Podziņu, uzpirkstens. Tur atslēdziņu, vēl viss kaut kas. Vienu no pēdējiem atradumiem šito izraka. 52 pie 4 lēkā. Rītīgākais plāniņos šiling signāls. Vai, vēl mežģās. Norācies. Labi. Šitas ir tā šmurģaks. Nu, smuku matēji aizbrauks mājās, izšķiros smuku saliks uz galda. Tā kā man viens dārgais, cienītais sekotājs teica, ka viņam pietrūks, ka es uz galdu pastāstu visu. Noliek uz galdu un izstāstu un parāda. Smuks podziņas. Tā mēs izdarīs tā. Man jau patīk iziet cauri un apskatīties. Kapiķi ir, viens sudrabiši. Vējš pūš, blin, jānāk mašīnā dziļāk. Labi, slēdzamies klāt pie nomazgātajiem. Nu nav tik daudz tā kā vienmēr, bet kaut kas jau ir. Tas lauks nav no tiem pašiem labākajiem, bet kaut ko tomēr sakasi no tās lielās čups. Folijas, divtīgi, cik tie labumi, bet svins trāpījās mums, tas ir uz visiem laukiem. Tāpēc, kad kādreiz vecos laikos, pat Latvijā, man liekas, bija svina kabeļi. Nezinu, kāpēc viņi taisīja no svina, varbūt kāds elektrīts var pastāstīt. Viņi smagāk vai, nezinu, svins nevada elektrību, vada.
vai vieglāk locās, varbūt fórums var izveidot. Svinu lodīti. Šitādi trāpās diezgan bieži uz laukiem. Tie ir no Muts Armoņika. Čāders viens izjūts. Šī te smuka, kas jums salika. Hejā, ķiverīt un 2 bumbiņas un skrotīti. Nu, mazās lodītes, kas viņi renkuļi, ja? Renkuļi un lodīti. Šitie arī labi skan. Uz 40 herciem dev uz 2, tā tikai ceļ ārā. Tad ir atkal svinu blombīti. Podziņas, smuks podziņas. Šitā interesanti, šitā diezgan vecs varētu būt. Te var redzēt svinu kājiņi. Tais laikos taisījuši. Nebija iespējas tāds varbūt, bet nu tā ir pavec. Šitie smukulīši. Šita. Tad es šitādi jums neparādīju. Šī mūsu poga, bet šitādi es jums neparādīju ritīgi. Bet šitam kaut kāds plasmasišs virsū ir, Kaut kur ir bijis kaut kas dekoratīvs vai kāda podziņa kājiņa. Kādai bērnu mašīnai lukturīts varbūt. Nezinu. Varbūt kāds zina ierakst komentārā. Tā, un kapiģa, draugi. Šitas ir viens pueklīts. Denmark. To metam ārā. Te ir 2 caurumnieki. Jūs jau zina, kāpēc caurumu. Viena ir kaļačka, 2 kroni. Tā ir 2 kroni. Jā. Nē, 1 kroni. Es pat neatšķiru vairāk viņas. Bet, nu, ejošā. Denmark. Labi, šito kastītē aparāts norīs tā tikai. Tā, kas vēl? Tad bija. Šī neparādīja. Te bija atslēdziņi, viens auskars. Akmens pazuds noteikti. Kāpēc nevarēja zelta auskariem staigāt pa lauku? Būt smuk, ne? Un šitie kapiņi. Šitais kapiņš smuks gads. Te var redzēt 3 kronīši. Tas ir zviedrnieks. 3 kronīši zviedriem 1888. Es jau domāju 1838, bet nē, ir 888. Smuks gads. Tā, tad šitais delfīnīši. Tu kā nevar, es to jackpotu tā nevar noķert, bitīt batos, jo kā nekā viņi jau noteikti stāv jau visiem kolekcijās. Šitam ir 1875. Mums vajag 1876. Tuvu. Nākošā gadā iznāk īstais, jā, tā iznāk. Un tad tomēr viens sudrabiņš. Redz, kapica tomēr salasīja, kaut kas jau ir, tā jau nav, bet sudrabiņš bija pats pirmais uz to zaļu lauku. Es jau domāju, nu tik būs, vai nekā nebūs, bet arī labs gads, 1900. gads, jā, 1900, hejā. Es iemetu katalogā diezgan īstenībā, šitas nav no tiem lētiem galiem. Tāds pus uz pus, 50-50 ejošais sudrabiņš. Ņemam ciet delfīniši. Tā, pa visu es pastāstīju. Gribēju parādīt. Hejā, ķiverīt mums iet pie pārējām ķiverītēm. Ies iekšā. Jop, cik rāzīgi caurums, pa mazi aprast dāņam, uztais lielāk caurumu. Tā, pišķiņas pielocītās. Apaļā. Jā. Nē, nekās, viss kārtībā. Ejā, rodzo. Viņi tur krājās. Un podziņas, tām arī tādu smuku uztaisīt, kurus mēs metīs. Es metu tāds smukāks, šitās sadrupušās mēs nemet iekšā, mēs metu tāds smukāks. Šito veco mēs arī nemetīs, to mēs vēl kādam muzejam uzdāvināt. Šito plikpaurīt. Nu tāds šitos jūs jau saprot, šitie drupeši, tas tur tāds nekāds. Bet šitie kādreiz var uzpūlēt un būs pa smuko, salīmes vairogi. Šitas smuks kaut kāds vārcis ir bijis, vai nu pogai. Labi, lai iet iekšā. Ejā, tā viņi krājās. Atkal kauzītās. Labi, aizrunājies, ka bišķi tāds man tas raciens šodien. Pa ilgam laikiem izlīd, kā saka, pēc pēdējiem video tie, kas skatās uz sauszem uzlīd. Nu, kādi tādi, tie labākie lauki vēl nav apstrādāti, vēl jau visi tikai priekšā, tāpēc, draugi, ir akarīt. Piesakojam, nepalaidžam garām jaunākos video, liekam īkšīt uz augšu, rakstam komentāru, padalamies ar video, kā arī tie, kas nav piesakojam. Nu, tālāk tik un vienīgi būs interesantāk un satiekamies jau nākošajā video. Čau!